Manuprāt, ir svarīgi pamanīt, klausīties un sadzirdēt. Ļoti svarīgi vērot. Un, lai to izdarīt, ir nepieciešams mirklis. Tā kā mirklis, lai apstātos. Jo, kad, vienkārši kā piemērs, kad eji pie ielu, tev tā bilde slīd garām. Visu laiku tu kaut kur steidzies, kaut ko savās domās esi un eji uz to mērķi. Bet iespējams, ka tas svarīgākais vai kaut kas ļoti svarīgs ir pa ceļam uz to mērķi.